Aizietarim sko babūgāts, sākam, turpinam ar Rīgas Dinamo komandu. Nu ko? Laiks sākt. Sveiciens visiem, kas skatās šobrīd. Pēc divām spēlēm vien... Esam... Ceturtajā pozīcijā. Ierindojošies. Ceturtajā. Fucking hell. Ierindinājušies. Esam ceturtajā pozīcijā. Aiziet, turpinām. Owner, upgrade and my time. Ok, ko es... Tā. 7 days left. Ko es tev? Arēnā budžeta. Nu, okej, bet es negribu iztērēt visu arēnā būtu parking lot. Fuck, mums cipa vispār nav parking lota, vai? Kost. Okej. Purčais. Okej, nu jau labāk. 84 dienas, what the fuck? Tā, nu ko darīt, neko darīt? Nu ko darīt, reāli? Team leaders. Latvijas, kreisās malas uzbrucējs, Clarks Makartūrs. Bet nu ko, nākušajā spēlē pret Dalasas Stars. Aiziet Dinamo Rīga, protams, Dalasas Stars. Ar jums kopā būgāts simulēt līdz šitai dienai. Jau esam piektajā pozīcijā, nu ko? Apskatāmies kārtīgi tabulu. Latvijā Rīgas Dinamo. Skatāmies tā. Tā, kas tagad te notiek? Redzējāt pagājušo spēli Rīgas Dinamo proces, kā reāli zaudējām overtajām sanāk, ja? Es reāli divus periodus redzēju, pārējos ne. Tā sanāk štārā. Nē, jau tā izcerni. Opa. Tā, pirmā tampa bija laikten. Sanāk, mēs esam western. Kur ir tā svītra? Cik laikam astoņiem, ne? Okej. Vēl neuztrauksimies par to. Tā. Avarts. Tā, ko tu vēl te var darīt? Budžets. Nu, tā, kas te notiek? Okej. Aiziet Dinamo. Rīgas Dinamo pre Dalasas Stars. Aiziet! Bum. Bum. Aiziet Rīgas Dinamo pret Dalasas Stars. Ar jums kopā Bugats. Sākam. Ova. Nu ko Lehtera pret Segunu. Sasudīt zaudējumu vienu. Jāt smere. Jāt ņem rip. Tuva tālāk. Sasudīt. Ova. Tā. Oj, šis bija tuvu. Fakīnā. Šis bija tuvu. Sasodīts.
Sphinktera, Chimera, ova. Fuck. Jā, būt nav, fuck. Nolādājus, tas bija, tas tre... sasaudīs, labi nospēlēju vārdsargs. Neliela škrobīta uznāca. To es varēju ielikt. Nu ko, spiežam uz vārtiem un tagad spēlējam aizsardzībā arī labs metiens. The fuck, nebāk. Un te mēs bišķi kļūdījāmies aizsardzībā. Ai, labi bloķēts metiens, bet arī laba pozīcija. Kaut kas speca fucking hell, specam nedrīkst dot mest. Specelaps, ok. Nā. Netiekam, ok, esam sveicināti šajā trešdienas dienā. Trešdienas, ne, kas šodien pilk? Šodien trešdien, jā? Shit, tas bija tu makīns. Labi. Tā. Jādrādi, uzbrūki. Fuck. Man nospēlē. Aizsargs tādā. Pa ko mēs izdarīsim tagad? Reāli, iesim sītingos. Audiovizuāli sītingi. Kamera klasīt overhead. Ice or overhead. Popā. Nu mēs redzam daudz vairāk. Šiet. Kulēns. Labi, kulēns. Atrigento, nu ko? Aiziet. Mēsot. Oi, cik tu, gandrīz. Jau Mārci, čau. Ova, labi, super Mārci, ka skaties. Mārts atnāc gandrīz iemetām. Jā, čau visiem vispār, kas skatās, kā tev Mārts šodien gāja. Mājas darbs izpildīja. Daudz jāpild mājas darbs. Okay. Atrīkst tā. Čons. Šuders. Kulāks sasodīs, nu būs vāks. What the fuck? Nu pagaidām, pirmais jau ar production, super arī, kad tu skatīs šodien. Kā tev iet, kā jums iet vispār? The fuck, tas bija tuvu reāli, tas bija tuvu. Neimī, anti-neimī. Karlsonam, jās. Spēlējam aizsardzībā. Ova. Aizsardzībā. Iemetienā. Pēdējās sekundes rīt. Ne. Pastumjā malā. Labi. Lehtera. Genialis. Oba, Lehtera, aiziet spriež.
sasodīt. Aiziet. Uz priekšu. Nu, ko iespēja? Da fuck. Atkal neizmanto šo iespēju tā. Iznāca laiks streamo, tagad vispār ne okej, saprotu, rā. Simple Santos, reāli Dinamo ir sūdi. Dinamo ir sūdi. Reāli, nu, neied, jā, Rīgas Dinamo pašlaik, reāli. Jau 14 zaudes, reāli, skatījāties vakar. Simple Santi, skatījies vakar spēli. Oba, nu ko, varbūt šodien šie. Neordinālajā, Dinamo neordinālajā komandā spēs gūt uzvaru. Bet jā, nu, 14 zaudes, tas, what the fuck, tas nekad nav bijis, reāli. 14 zaudes, tas nekad nav bijis, man tā liekas. Ovā, tikpat labi Ester varēja spēlēt un zaudēt, jā. Jā, kāpēc ne? Būs ūdi un reāli, un skatītāji neskatīsies. 14 pakāsiens. Labāk nepaliks reāli. 13 zaudes, vai 13 vai 14? Reāli. What the fuck, 1-0, fuck, izlaidu, Negi neskatājus, sveiki, puiks. Raivo Blīgsna, sveiks tev arī. Reāli 13 vai 14 zaudes. Man liekas 14. Vakar bija 14 tā reāli. Nē, man 13. Sasodīts 1-0. Pavēlēts. Ova. Labi spēlē Dallas Stars, 1-0 esam iedzinājies. Tad paska. Ova, nē, nav jau. Nu jau, vēl joprojām ir ripas. Dallas Stars, nu, ir lāči. Piebrebzējam. Ņemam nost. Nu, fuck, nu, milimetrs. Gurandī. Okay. Internetā rakstīts, ka 13 zaudēja pēc kārtas. Ok, 13, 14. Nu, ok, ja 13 zaudējumi, būs arī 14. Reāli, nu būs. Nu, what the fuck. Nu, labāk, nepaliks. Kas jāmainā? Kujovznei. Kāpēc tā neiet? Kāpēc tā neiet, Dinamo? Kāpēc tā neiet? Ova! Uj, un Antinejmi vietā. Fucking nā, nevaram viņu pārsteigt. 1-0, sasodīts Karlsons iemetienā un... Zaudējām. Russells. Nu, Kīns aizgāja. The fuck, kas tas bija pa metienu? Kas bija vēl labi tas tāds? Oh, shit. Vēl viens. Oba labi ir spēlē nūju. Nē, hei. Oba, vēl noraidījumu nopelnījā.
Fuck. Det är Joe Edwards, Akitis, Joe. Det är så. Ata, ye, davai. Ye. Okej, tak. Kastek, notek. 1-0, pagaidam, zaudam. Makins. Jā, es reāli uzliku, es uzliku tālāk, reāli, lai fuck, es labāk redzu laukumu, bet iespējams videoklipā jūs sūdīgāk redzat visus spēlētājus, bet kaut ko jau redzat. Fuck, ir ar pīlīgi, oho, kaut šovins, diezgan labi, uzšāva Jones. Bet, tā, kurš periods beidzās otrais, reāli. Trešais noslēdzošais periods, 1-0 esam powerplayā, Karlsons iemetinā, jāuzvar, mēģinam uzvarēt, ne. Ai, kaut kādā veidā izdevās, kad Žripa nonāca pie... The fuck, Oleškins met ārā no zonas. Ejam pēc Žripas. Labi. Jābūt. 1-1. Fucking hell, tas bija labi. Es vakarā mošu uzlaidīšu NHL 09 uz PC 1 spēli 2 ideāli. Okej, davai. Davai, uzlaid NHL 9. Atceramies, jā. Īstībā es riktīgi daudz spēlēju NHL 9. Es biju diezgan labs. Es zinu, ir daudz labi spēlētāji, bet es esmu arī biju labs. NHL 09. Sāc kādas turnīras spēlējām. Bija interesanti. Kaut kā tur vienojāmies kopā, es pat neatceros. Kā tu varēji izdarīt, ko Himachi tur visādi prikali. Okej, un tā mēs rāvāmies pat otru NHL. Opa! Reāli bija visādi modi, kur Rīgas Dinamo arī varēja paņemt. Tā vēl niži bija, spēlēja Ozoliņa. Opa! Staffords aiziet. Ok, nav, neizdodas. Un kurš nav, netiekam, Čimerā. O, ir vāks. Ok, labi spēlē. Haha, labi spēlē vārds sargs. Tā. Un labi arī aizsargi spēlē Dallasē. Pavelets niekārši neatkārtojam Čimerā Garmalu. Antinēmī, labi. Sadīs. Ok, bet streamošu droši vien tavā kanālā. Ok, veci, labi, jā. Streamo manā kanālā. Ok, jā, un cerams būs daudz skatītāji. Bet jā, izskatās, šodien neesam, laikam. Mājasdarbi pilns, ne? Pirmā pēdēļa, otrā nedēļa vieta, laikam, ne? Skolā un reāli. Jāsāk mācīties, beidzot. Labi. Oh, shit. Labi, Pavelets vienkārši izcili spēlē. Arturs Jones. Masons. Fucking hell. Nu taču jādava, nu nedava jā, nolādēt srīp, un... Pavelēs Markovs, Gormalu, sasudīs Kuļamins. F...
Fuck. Good luck. Nu, tā aizzaudējām ripu, nu sasadīts labas iespējas. Trešais noslēdzošais periods. Ovā, Patriks. Nu, fuck, tie aizsargi ir labi, labi spēlē aizsargi. Kulaks. Un Pevelets vienkārši neatkārtojums šodien. Ovā, Patriks. Kur ir ripa? Fuck, nospēra, nopīzdoja. Falkinā. Un, kas notiek? Kas notiek? Nē, offside. Tā, kamēr te izlīdīs? Tā, defend lead, what the fuck? Kurču full attack, full for check. Nu ko? Kā mēs varam iedot šādi? Gar malu vēlreiz. Izdodās. Tad. Nu! Nē. Sasodīs tā kaču. Tā kas notiek? Bet skolā jau 4. nedēļa. Ok, R production. Super, ka tu pielabo mani. Markus, čau Markus. Kā tev iet? Kā jums iet? Ko tu dari? Es kāpāju NHL, ja tu jautā man. Jā, ko jūs darat vispār? Ok. Tā, Mokinins. Viņš reāli atdod man ripu. Tas man patīk, jā. Un Kārturs pēdējās sekundes. Nu. Antinemi, fucking hell, labi spēlē Antinemi, pēdējās 11 sekundes, 1-1 rezultāts, Rīgas Dinamo, pret Dallas Stars, Karlsons, iemetienam, zaudēts, akal iemetiens, 8 sekundes, oh shit, tā mēs varam bišķi salēst iepas. Ok, labi, izskatās pēc kārtējā overtime, nu ko, visi redzēja spēli vakardien, ko jūs sekat par spēli vakardien, ko jūs sekat par pirmo golu, atsitās pret muguriņu un iekšā, labais, tā mēs sitām golos, visi priecīgi ir, Lisbarks apriecīgs, 3-3, slaižam tagad vaļā overtime, spēcās, to nu gan nevar darīt. Ok, Lehterā. Un kā parasti zaudam iemetienā? Ova! The fuck, labi. Kas spēcām nedrīkst dodēj, nostiš padom! Pa stieni, un vēl joprojām spēcā ir bīstams. Spēcām nedrīkst dod, spēcā. O, grūdās pretinieks. The fuck, dēj penalty shoot, kas tas bija vispār? Segunic, ai, tas bija tuvu atkal. Hanna Tuliņ, Hanna Pevelets, Hanna visiem Majersiem, Hanna MacArthuriem. Fuck, nu ir vāks. Sasodīts, akal zaudē var tēmā. Tieši kā vakardien. No lādējas, pirmais un trešais periods bija ok, bet otrais un overtam dīrsā. Reāli, tieši kā šā spēlē. Tieši. Nu ko es... fucking hell, atlēcošā ripa. No lādējas. Piespēlē. Neliela škroba, nu ok, vienu punktu dabujām, bet nu kas ir viens punkts? Labāk, divus.
ne, vai trīs, cik tur dos viņas. Nu, mums ir, cik mums ir 6 punkti tagad. Tagad mums ir 6 punkti. Vēlreiz atgādinu super, ka skaties. Vārtsargs Dinamo bija lielisks. A, kas tev, pirmais vārtsargs ir tas Kalniņš, jā, otrs vārtsargs ir no Lietuvas paņems tagad kaut kāds, mantas kaut kāds, Aurlainis kaut kāds tur bija. Klupsīts. Vai vēl repair. Real ne operation budžets. Spend zero. Ok, uzrausim vēl vienu maču. Lietuvietis modelis. O, tas tik bū... Tiprēj, kāds zināja ārprodukšanu, es ar vakar tā teicu, strēli. Strēli iegāju Facebookā, strēli. Es... Reāli man to sanāk strādāt ar lietuviešiem. Nu, vat, par to mēs runājām, strēli iegāju Facebookā, reāli. Jā, jā, un redz, čista modelis, reāli. Reāli. What the fuck, kas notiek? Kas notiek vispār no Dinamo izlasi? Nu, labi, tagad tā, Philadelphia's Flyers, nē. Nešuls Predators. Kas, ko es te runāju? Rīgas Dinamo pret Minnesota's Wild, un... Aizen. The fuck, sanāca zaudēt iepriekšējo. Ok. Training camp, what the fuck is that? Varējām noturēt īstībā. Nesanāca noturēt. To overtime līdz bullīšiem, nu ko? Aiziet. Latvija Rīgas Dinamo, viņa vā... Čvārtos labi izskatīsies, bet kā spēlēs? Nu, vod man arī interesē, kā viņš pievēlas spēlēs. Kā viņš sargās? Nu, vēl galvenais no Lietuvas. Nu, prikals, nu būs prikals, reāli. Vajag redzēt, nu vajag. Es ceru, ka nākušajā spēlē izlaidīs. Bet, ja šajā spēlē, iepriekšējā spēlē, fucking hell, labi spēlēja Kalniņš, tad... Varētu būt, ka nē, vēl viņu neizlaidīs. Nākušajā spēlē viņš nebūs. Bet nu okei, okay, par to mēs neuztrauksimies, jo ir sācies pirmais periods šajā spēlē Čimērā. Nu ko? Aiziet. Krājam punktus, sasodīts. The fuck? Aiziet. Majers, Čimera. Staffords, aiziet. Nu, what the fuck, nu, milimetrs, nu, sasodīts, akal pietrūkst. Ok, mēģinam šodien, mēģinam agresīvu un full floor check. Reāli, mēģināsim vairāk, oh, the fuck, spēlējam ar kājām, mēģināsim vairāk šķelt pa vārtiem šoreiz. The fuck, viens futbola spēlē viņu, fucking hell. O, nu ir vāks. Nu ir fucking pavēlēts. Amākāl darbiņš. Karlsons. Blablablablabla. O, ka izlīmēja Zukers. Markovs. Zukers.
Pevelec Akalkova, dīvainā sargāja, bet atsargāja. Meizolt. Meizolt, ļoti labi, ļoti labi. Oh, cik skaisti, labi, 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 pirmais iekšā Dinamo, Dinamo, bet iekšā Minnesota's Wilds, nu ko, šķiļum. Webers, no way. Ova. Nu nu reāli loģiski, jā, nu loģiski tas slim. Slim ir, protams. Viņš ir mazāks. Un varbūt kādu. Čut spēcīgāks. Varbūt kaut kas iekšā viņam ir labāks nekā PlayStationam, nu standarta PlayStation 3. Jā, bet nu mazāks tas šķist, reāli. Nu es pateikšu, reāli pateikšu noslēpumu, reāli tā, tās firmas dara reāli, lai nu. Reāli. What the fuck, paga, what the fuck, play. Pevalaits vienkārši monstrs, vienkārši šodien viņš ir monstrs. Firmas tā dara, lai dabūtu naudu un tādējādi izlaiž pirmo standarta versiju. Protams, visi pēr, kas grib un kas vēl nav izdomājuši. Pēc tam firma uztaisa otru versiju, protams, labāku vai mazāku. Kaut kas viņam noteikti ir labāks. Un jā. Un kāds vēl nopērkt slim. Un Hana tulī būs. Kas notiek? Minnesota Wild bišķi ir iznīcināt manu komandu. Bišķi viņi sitam ārā. Sasodīts 1-0, labi ir iesācis pirmais periods ar jums kopā būgāt, super, ar production, super Markus, super visiem, kas vēl ar mani ir, rakstiet čatā, sasveicināties un saku visiem paldies, kas skatās šo kanālu, reāli kaut ko izstāstīt, kaut kādu anekdotu nezinu, kaut kāda, oh shit, nu ir vāks, fucking hell, paskās pieš, kādu anekdotu nezinu, ovā, Staffords, nu ko? Ņem, vāk. Tieši tā, 2-0. Skatāmies šitam atkārtojam, jābūt laba. Drew Staffords, tieši tā, čiks, laba piespēle. Pukš, iekšā. Šāviens iekšā. Nu ko, 17 minūtes, 43 sekundes līdz otrā perioda beigām. 2-0 iesākusies. Šī spēle ir labi Rīgas Dinamo. Nāsam vairs iedzinājies, nāsam zaudētājos, bet esam ar 2 punktiem vadībā tālu. O, šit, nu ir vieks piesaukšu nelēmi tulīt. Tie ir Staffords. Tās.
the fuck? Da. MacArthur's eyes it. The fuck? No kurienes viņš vispār izlīda? Ova. Tiekam uz priekšu. Sasodīts. Kobrūns. Andri Džeto. Tāda spēlētāja. Tā. Izlasam. Čo, man patīk tavs streams, labs. Super Rio TV, ka pieslēdzies. Tikai ātrāk met pa vārtiem, tad būs labāk. Nu, reāli 2-0, es cenšos, bet nu baigi, labi spēlē. Minnesota Wild, aizsardzība reāli vispār. Ova, Andri Džeto, jāmet vairāk pa vārtiem, ātrāk. Un, vairāk pa vārtiem, jāmet reāli. Es pats pamanīju fucking hell 2 minūtes. Tikai ātrāk met pa vārtiem, tad būs labāk. Jā, es pats pamanīju, ka es diezgan maz metu pa vārtiem. Vispār man jāmet būtu vairāk. No jebkuras pozīcijas, laba vai sliktā, un mazāk pieturēt to un mēģināt zaudēt. Šaujam. Koivu tur to nūju bakstīja. Markovs, paldies par ripu. Nu ko? Jātiek cauri. Kur man visi spēlētāji pievēlē? Okej. The fuck man tās... Un pilnīgs metiens babortu, bet nu možu sanāktu, možu spērtēju, ja viņš tā mestu garām, sanāktu kā Rīgas Dinamo pirmie vārti, sasodīs Nurmāks. Ojajajajā, pēvēlēts, what the fuck, ko mēs darām, mēs atdodam ripu, bet mums ir pēvēlēts sarkā, lieliski. Markovs, labi. Mēs netiekam paši no savas zonas, mums it kā ir powerplays, bet mēs kaut ko es tur veidoju. Un fucking hell. Un atkal zaudēt arī pa sasodīt, šī tā gan nevar spēlēt. Un jātiek, nu tiekam netiekam pie ripas, atkal zaudējam centrā, nu kas te notiek? Ir lekterā. Oh, fuck. Staffords. Brodīns. Čimera. Staffords. Markovs. Labi, nospēlē. Pevelets. Jā, tiek cauri, tiekam. Oh, fucking hell. Tev Xbox 360 nav, man ir kaut kur, viņš man tur stāv, man Xbox 360 ir, bet kaut kur es nezinu. Man gribas teikt EA TV, bet AS TV, čau vecājs, čau vispār, kas skatās. Super, paldies visiem, kas skatās, super, paldies Rio TV, ka patīk man strīvs, baigi daudz visādi TV. Reāli TV, tur TV, šitien, nu ko Markovs, Murkuls, dod malu, Manchesters, aiziet, Petriks, sasodīts, Petriks, Čīvi Kompers, sasodīts, neizdevās iemest, Kompers arī labi, sargā 3-0, bet mums, mēs tomēr atradām pāris caurumus, kur viņam iemest, kur pievēlām, kulāks, okej. Kobruns. Kulāks.
Patrik, sasodit. Kas te bija? Gandrīz iemetām reāli. Patriks, ok. Tā, stikli tad fucking hell. Cik mēs varam zaudēt tos iemetienus? Arī, protams, pretnieki gribēs iemest kulaks. Nu ko? Tā, man ir iespēja dabūt Xbox 360, negribēs kaut ko uzkopēt kopā kaut kad. Ui, baigais čakars man viņu slēgt iekšā, bet es, man tā liekas, varu spēlēt Xbox 360 spēles, davai, ja tu dabūsi Xbox 360, varbūt iespējams mēs varam uzspēlēt kaut ko divatā. Es apskatīšos, varu kādu spēli, ok, jāmet, X tad būs krut. Jānis Vāver, jāmet iekšā, tad būs krut. Jāmet iekšā, tad būs krut. Ok, Jāni Vāver, labs ieteikums, jāmet iekšā, tad būs krut. Davai, Jānis Vāver, ok, Jānis Vāver. Labi, metam iekšā vārtiem. Majers, met Granlunds, nu, tagad jāstāv iekšā aizsardzības. Mēģināsim stāvēt iekšā aizsardzības lektorā. Majers, labi. Fucking hell, Staffords, labi lektorā. Bugā sauc. Perijs. Čimērā. Pats strāpa savam spēlētājam. Nu ko? Jūs te notiek? Atkal viņi kaut ko sarijās pirms spēles. Pirms trešā perioda. Viņi kaut ko ierī, paskaties, kas te notiek, akal, lai es netieku pie rīpas, kas te notiek, Suters Garlands, what the fuck, nu jau viņi ir vispār aiz, what the fuck, Bevelets, tur brieda, tur gandrīz uzbrīd, oh, what the fuck, vēl viņi pie rīpas, Minnesota Svald, viņi palikuši garīgi traki, aizies Staffords gurmolu izšķīst. Nā, netiek nekur. Majers. Bogisāns. Labi. Fucking hell. Kas tas notika? 10 minūtes reāli nosēdēja tajā stūrī. Reāli pīnīgi rip nedabījām. Nu ko? Sanāca aizsings un stik. What the fuck? Tā. Un atkal viņa ripa pie pretnieku. Ok, Masons, Granlunds. Granlunds šauj pa vārtiem, hei, labi nospēlē aizsargs, mani labi aizsargi, reāli, Rīgas Dinamo aizsargi, godam, metiens, Pevelecam un vārtusargs arī, MacArthurs, reāli, davai, bet vēl labāk būtu jābūt labāki uzbrucēji, nu ko, ejam uz priekš, šaujam pa vārtiem, uzmetam pa vārtiem, uzmetiens, garām pārīs Granlunds un Markovs aizsardzībā pret, sasodīs Granlunds, sākās štāls, trakās saspēles, trakās net battle, trakās saspēles, turkārši žaišķīdina, te kāds jāšķīdina, sasodīts, makiņas, sasodīts, kas te notiek, ui, ka tūlī dabūsim, ui, ka pēc kaut kā briest, es sabrieda, sasodīts, fucking hell, 3-1, tur arī uzbrieda, nolādēts, jā, apskaties pēc streamu un uzraksti man par Xbox, ok, reāli, AR production klausies, reāli, es varu spēlēt uz Xbox 1, Xbox 360 spēles, jā, reāli, kādu spēli tu dabūji, ja tu dabūji Xbox 1, viens uzraksti, kādu spēli tu dabūji reāli, un iespējams, jā, ka es, man tā liekas, 90% iespējamība, ka uz Xbox 1 var spēlēt Xbox 360 spēles, reāli, nolādēt internetā.
okay, tādā veidā reāli uz Xbox 1 var laist Xbox 360 spēles, bet nu ko, aiziet. What the fuck? What the fuck? Pa ko man? Ko? Pa ko man iedeva noraidījumu? Noraidījumu, nolādēts, sasādīts, laiktons, metiens, pēvalēts, kaburns, šufur, Mason's, kaburns, Neizdodas pilnīgi nekas. Zukers, jāatņem ripā, sākās viņiem, ka viņi kaut ko ir sarījušies, kas te notiek? Lab, turam, viņš... Vau, pēvēlēts, vienkārši bez cerības astāj. Pretnieku, kuburns, kā ar malu. Labi. Fuck. Mēsāns, kā ar malu, labi. Tū. Sasodīts. Tieši tā, vēl varēs uzstrīmot, tieši tā AR production. Reāli raksti e-mailā, raksti jebkur tu gribi, kur... Reāli, jā, labāk e-mailā, kad tu dabūji Xbox 360 un Andriju Pavelec. Perfekti, vienkārši spēlē Andriju Pavelec un reāli kādu spēli tu dabūji Xbox 360 ar to kopā. Dungš, vienkārši pēvēlēts ākal savā elementā, vienkārši mani paveicis ar šo vārtu sargu. K-Power Place, Minnesota's Wilds, Myers, Patricks, Pugos Jans. Ai, gandrīz ielikām. Aha. Izlaidām ripus nolādēts ārā, sasodīs 3 minūtes 36 sekundes. Tā. Pēc šīs spēles reāli apskatīsimies Xbox 1 community, kas notiek reāli manu draugu. Ko spēlē mani draugi reāli, Xbox 1 draugi. Sasodīts tālūk pevalēts vienkārši ar plēmiem. The fuck, viņš vēl joprojām sargā, nu tādas izdīvis. Un jau, fucking hell, 3-2 jau, 3-2 pierauši klāt Minnesota's Wild nolādēts. 3 minūtes atlikuši līdz spēles beigām, bet skatamies, kā tur ripu un kontrolē to Minnesota's Wild. Nu ko, iesim lēnām iekšā, fucking hell, zaudējam ripu. Kinā, nu nedrīkst, viņi ir sasparojušies, viņi spieš. Viņi negrib. Viņi grib vārtus. What the fuck? Valēts. Andri Četo, nefigā atkal. Zāģis pēc zāģa. What the fuck, labi kā tā, einos. Un mēs centrs pa fuckinā. Ej, tukši vārti, tā kā latvieši trešajā periodā, kā šripas. Tā kā latvieši trešajā periodā, kā šripas. Sasodīt 6-4, fucking nē. Nē, 6, kur tik daudz viņi? Viņš pa daudz? Gilmors. Oba, nu ir vāks. Jātiek pie šprits. Tiksim pie šprits iekšā. Iekš NHL 18, nelaiž iekš šīs rips. Rips nelaiž iekš vārtiem. Nevajag viņus laist sasodīs. Nu ir ziepes, labi. Kinēl pats no roku. Pēdējās 9 sekundes iekš.
Fokina umpevalas. Akal izgrūsti. Fuck, bļa, 50 tūkstoši count giveaway on my stream. Fucking hell, tas ir kaut kāds trakais center sports. Sasodīts 5,8 sekundes tukši vārti pretniekam, bet... Bet mēs zaudējam. Nu ir vāks, nu ir vāks. 0,8 sekundes. Ej, nos... Nu negrib, Minnesota Wild zaudēt šo spēli. Sasodīts, nu ko, Patriks aiziet, faceups, nu ko, pēdējās 8 un... Pisa, uzvaru Rīgas Dinamo. Ar aizraujušā spēlē 3-2, tomēr uzvar Minnesota Wild. Labi. Quit. Ejam ārā. Pazud. Labi nospēlējam šoreiz. Nu ko, arī Rīgas Dinamo. Skatāmies, kurā vietā esam un kas notiek tālāk. Loadings. Ok. Labi, esam jau esam šobrīd otrajā vietā. Pirmā vietā Dallas Stars. Es tikko, jā, es viņiem zaudēju. Nē, jā, es viņiem zaudēju. Pakinēl. Labi, ka nekapās. Nu jā, labi, ka nepakās. Tieši tā, labi, ka uzvarēt. Mans uzvarēt vienkārši. Vienkārši paņēm un uzvarēja, reāli. Tā, kas noteikti? Team Store, fucking hell, viss te taisās, cik šito garbgodu. Meitenes, Upper Bowl, fucking hell. Lower Bowl. Club Seats, parking lot. A pričom tie vajadzīgi? Ko viņi tur dotā? Tu daudz naudas? Open franchise overview, fucking hell. Team Prestige, kas notiek ar manu Team Prestige? Fucking hell, es īstenībā, es neko nesaprast. Mans nesaprast, kas notiek. Jānis, mans nesaprast, kas pie vēlnoti notiek, tādēļ es šodien šeit safe and exit. Labi. Un, ko mēs izdarīsim reāli? Ejam. Home. Aizie. Apskatīmies, ko darā draugi. Xbox 1, nu ko? Pirmais. Forza Motorsport ir kaut kādu achievementu atklājis vai kaut kādas punktus dabūjis. Richard Car Collector T, ok, Car, opa, Front Nite Butler Royale, ok, skatāmies, kas pievēlē tur notiek. Aiziet! Kas tā pa spēle vispār? Ok. Reāli skriet viņš pēc kodiem. Labumiem. Kas tu tāds esi, Jāni Vāver? Tu man sāc patikt, tā kā pirmo reizi plēsi spēlēt. Nu nav jau tik traki. Nav tik traki. Nu... Kur tu, Jāni, tik barks šodien? Labi, skatāmies tālāk. What the fuck, tas bija viss reāli? Tas ir pirmais saplīt draft. Nu, skatāmies. Čāls skrien. Kas tā pa spēle vispār? First saplīt draft. Un...
Granātas. Snaipers kaut kas vēl. Stone. Nu, what the fuck, riktīgi kruti, riktīgi kruti. Šitiem laiku nespiedīsim. Beta not working. It's going bad. Ok. Blue smoker eye. Ok. Watch. Rīt arī streamos, rīt varbūt ne, ar production, varbūt arī, varbūt ne. Rīt ceturtdien, maš piekdien uz streamos. Nu, ok, skatāmies, Buffalo Stabers. Ui. Atinam atpakaļ, nesanāksat. Ok, labi. Ieliek vārtos. Šis spēlētājs tādai, ko mēs izdarām. Nestrēlu. Skatāmies vēl iz opā, nāvējoši gājiens. Garām spēlētāju, nu ko, uzspiežam laiku par to. Kējam tālāk. My only hope. Liquid achievement. Kādi trakie klipiņi. Build bridges. Titanfall. Skatāmies Titanfall. Mozambique. Reāli viņš atklāja vienu ierocu. Ierocis ir atklāts. Kas tā? The fuck level vēl tone. Titan tone. Apex Predators. Ok. Labi. Jā, viņš dabūjies troģis tā, okej, okay, kas te? The fuck is that? Okej, okay, ko arī spēlētāji tur trakie? Es iespējams arī šovakar uzlaidīšu, bet vēl 100% nezinu. Nu, man tā liekas, ar produkšanu es drīz beigšu reāli streamot, tad moši tu, ja tu gribēsi reāli, tad tu vari sākt pēc šī streama reāli. Iespējams, ka drīz es arī beigšu. Jā. Ok, Battlefield klipiņš, skatāmies. We have lost objective Edward. Fuck, divi gatavi. Reāli, no... No, okej, okay, uzliekam laika. Okej. Vēl kāds klipiņš. Destiny 2 klipiņš. Skatāmies tur Rambo 6042. Ok, ja tev ir Facebook, tad uzraksti Ogre Valmiera un atrīgi hoķa video. Ogre Valmiera, ok, davai. Ok. Ogre Valmiera un atrodi hoķa video, ok, daram tā. Ogre Valmiera, ok, Jāni Vāver, Ogre Valmiera. Ogre Valmiera. Ok, meklē, ok. Ok. Kas tas ir kāds basketbols? Un atrodi hoķa video. Ogre Valmiera sasodīts. Ogre Valmiera. Es tikai te basketbolu redzu. Ogre Valmiera. Ogre Valmiera. Videos. Valmiera, ne. NHL 15 uz Xbox. Varēsim uzkapāt, ir iespēja dabūt to spēli. Ok, dabūj, kāds bija, ok, man, moš man,
moš man, a nē, bet NHL 15, nu okej, okay. Okej, okay. Nu ja tu dabūji, es padomāšu reāli. Man bija jau Xbox 1 reāli. Ekurī, HK Ogre Juniors Valmiera 17. septembrī Vidzemes olimpiskajā centrā. Tas klipiņš. HK Ogre Juniors. Pa pareizi atrada. Šis te? Ogre Juniors pret Valmieras HK. Man tā liekas pareizi. Juniors puiši ir ieradušies Valmierā jaunās Latvijas čempionāta sezonas pirmajā izbraukuma spēlē. Un šodien spēle tiks aizvadīta pret Mājiniekiem. Puišiem mērķi ir augsti. Arī līdzitēji ir ieradušies kuplā skaitā. Vēlam veiksmīgu un panākumiem bagātu jauno sezonu. Cik gatavi esat spēlēt? Nu, domāju, ka esam pietiekami gatavi, lai uzvarētu. Un kādas prognozes rezultātam? Nevar zināt. Ko vispār sagaidat no šīs sezonas? Nu, labi, nu, lai mums būtu pirmā vieta un daudz gols mēs un citi vēl pārējie. Un kas jums? Ar asterpi. Nu, jā, it kā uzrakstī ar asterpi. Nu, jā. Ok, Ogre Valmiera, jā. Ogre Valmiera, jā, es uzrakstīju ar asterpi, reāli. Ok, turpinām skatīties. Destiny. Oh, what the fuck? Pagad, tas bija tas klipiņš? The fuck, viņš lidoja. Tas bija tas? Tas bija pareizes vai nebija pareizes? NBA 2017. Tas bija vai nebija? Es vienkārši izslēdzu zārā, es domāju, ka tas nebija. Opa! Iekšā. Atkal iekšā. Ok, tā, kas tā? NBA nē. NBA nē, vairāk nē. Tā, kas te notiek? NBA spēles tev ir? Nav. Nu, mošas tur kādu. Pa brīvu varēšu dabūt kādu Xbox 360 spēli. Nu, okej, okay, nu kad tu dabūsi reāli, tad opā, FIFA 18, kas te noteik? Kad tu dabūsi to Xbox, tad arī parunāsim. Un moš kādas spēles tu tur dabūsi, tad jā. Well, stunning transfer news. Okej. Okay. How do you like that? And the ball is whipped in. Morata, wonderful header. Brilliantly timed tackle. That's a powerful play defensively. James Rodriguez. Lobby. This is good. Mr. Colombian who's on target. Mr. Colombia. Okay. Tā, kas te vēl? Fox Sticks HDLV. Okay, noskatāmies viņu. That puck went loose off the enemy. Trying to go to your okay, LTV. Edmonton's continuing on up the wing. They score. Talu. Bergeron.
Patrīs Beržerons vienkārši ieliek šādi. Letangs piespēlē. Labi, labi, labi. Tā, kas te atiek? FIFA 18, nē. FIFA 18, nē. Destiny 2, nē. Nu vēl kādu jaunu spēli. Nav, nav. Destiny. The fuck? Nu kaut ko cita. Hockey, Destiny. What the fuck? Nu šis aizdrāvies ar Destiny reāli. Katru cilvēciņu, kur nošauj, viņš reāli ieraksta. Izskatās Destiny, what the fuck? Ok, kas šis tās? We've been spotted. XCOM, ok. What the fuck is that, man? I definitely got that one. Davai, visi turās. Davai, ārā production. Reāli es ar tūliņu beigšu un jā. Reāli visiem paldies, ka skatījāties. Tiksimies, varbūt piekdien, varbūt sestdien. Nu rīta, nu vēl redzēs. Rīta vēl. Play for free. Nu paga, nu davai, nu. Kā man rakstīt? Okay, kā man rakstīt? Jā, nekā man rakstīt. Ogre Valmiera. Ok, mēs varam noskatīt. Ogre. Mēs varam noskatīties šādi. Tu gribi vai ne? Ogre. Valmiera. Valmiera. Search. Okay. Gan ir šitais, ne? 4-0. Davai, visi iet prom reāli. Tad jāiet manā reāli. Visi jau tiksimies nākošais ar jums kopā pie bugats. Paldies, ka skatījāties. Viss. Es arī iet gulēt. Okay. Ātā visiem. Super. Beidzam. Šodien beidzam. Ātā.